Latvijā šogad ieceļojuši vairāk nekā 43 tūkstoši Ukrainas pilsoņu. Tiesa, liela daļa no viņiem mūsu valstis šķērso tranzītā, tomēr daudzi, bēgot no Krievijas joprojām izvērstā kara, apmetas šeit. Tas nozīmē, ka viņiem vajadzīgs atbalsts kā dzīvesvietas un darba atrašanā, tā izglītībā un arī, lai iekļautos sabiedrībā. Latvijas valsts līdz šim no kara bēgošajiem Ukrainas iedzīvotājiem sniegus palīdzību aptuveni 64 miljonu eiro apmērā. Kurās jomās vislabāk izdevies palīdzēt un vai mums ir saprotama sistēma, kā to darīsim turpmāk? Par to jautāsim nevalstiskās organizācijas grib palīdzēt bēgļiem valdes loceklē Lindai Jakobsonē Gavalē. Labrīt! Labrīt! Jūs pastāvētā NVO jau ir ar pieredzi palīdzības koordinēšanā tieši Ukrainas bēgļiem. Es vēlēju sveicāt, vai var novērtēt, kas no tā valsts darītā līdz šim tiešām ir bijis efektīvs, mērķēts, trāpīgs un pareizs. Jo 64 miljonu eiro, nu, tā ir tāda visai abstrakta summa, protams, un ilgam termiņam tā sadalījusies. Es gribētu teikt, ka jau no pirmās dienas ir bijusi ļoti cieša sadarbība. Un tas ir, es domāju, tā ir bijusi viena no veiksmes atslēgām. Valsts iestādes pašvaldības uzņēmēji un nevalstiskās organizācijas ir strādājuši kopā. Un šajā jomā mums ļoti daudz, kas ir izdevies, jo mēs esam varējuši darīt lietas labāk, tieši strādājot kopā. Mums ir izdevies ļoti labi, manuprāt, sakārtot primāro palīdzību. Ar primāro palīdzību mēs saprotam to, ka cilvēki šeit ierodas, viņiem ir nepieciešams jums virs galvas, viņiem ir nepieciešama pārtikas palīdzība. Viņam ir nepieciešams apģērbs, iespējams kāda sadzīves tehnika palīdzība bērniem. Un šajā jomā visiem strādājot kopā, mums tiešām mēs varam teikt, ka šī sistēma kopumā, protams, vienmēr ir kāds izaicinājums, bet kopumā šī sistēma darbojas ļoti labi. Tur, kur mums ir izaicinājumi, ir plānošana. Un plānošana ar skatu nedaudz uz priekšu. Piemēram, viens piemērs šajā te pašā primārajā palīdzībā, kas ir izmitināšana uz 120 dienām. Lielākā daļai Ukrainas bēgļu, kas šeit ierodas, ar izņēmumiem, piemēram, bērni, piemēram, grūtniecis, piemēram, seniori, kuriem šī palīdzība, protams, būs nepieciešama ilgākā termiņā, jo viņi nevarēs nostāties paši savām kājām. Un šo mēs pagarinām uz nelielu brītiņu un atkal uz nelielu brītiņu. Šobrīd šī palīdzība ir līdz 30. jūnijam. Kaut arī ir visa apņēmība saimā, ka šis tiks mainīts līdz vismaz gada beigām, šis lēmums joprojām nav pieņemts. Un šo par saulaicīgu mēs gluži nevaram nosaukt, jo palicis ir, kā labi zināms, gandrīz pusotras mēnesis. Bet nevarētu jau būt tā, ka bēgļus atstāja bez pajumtes? Nē, protams, nē, bet tomēr ir nepieciešama saulaicīga ziņa gan bēgļiem, gan pašvaldībām, gan arī visiem pārējiem iesaistītajiem, kā tieši šī sistēma notiks ilgtermiņā. Pavisam nesen jūs piektdien tikāties ar iekšlietu ministrijas, arī vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas pārstāvjiem tieši, lai runātu par situāciju ar Ukrainas bēgļiem, ar izmitināšanu, ar visiem saistītajiem jautājumiem. Kas ir būtiskākie akcenti, kas iezīmēja šajā sarunā? Jā, mums notika sanāksme iekšlietu ministrijā, kurā bijām tiešām ne tikai šie pieminētie ministri, bet arī ļoti daudz, vairāk nekā 20 Latvijas pašvaldības, jo, kā zināms, Ukrainas bēgļus uzņem absolūti visas Latvijas pašvaldības. Un galvenie jautājumi, kur šeit tika izskatīti, bija viens bija tieši saistīts ar izmitināšanu, ne tikai ar to brīdi, kad cilvēki šeit ierodas, bet daudz cilvēku šeit dzīvo jau vairāk nekā gadu. Mums ir nepieciešams domāt par to, kā labāk cilvēkiem palīdzēt atrast mājokli, jo šajā jomā mēs zinām, ka ir ārkārtīgi daudz izaicinājumu, bet arī kā mājoklis savienot ar nodarbinātības iespējām un izglītības iespējām. Jo daudzos Latvijas reģionos, kur tika sākumā atrastas vietas, kad tiešām cilvēki bija ļoti daudz un bija nepieciešams atrast šo mājokli, tas ir ļoti attālu. No tām ir ļoti grūti atrast cilvēkiem darbu tajās jomās, kur viņi ir iepriekš strādājuši Ukrainā vai kur viņiem ir prasmes. Tur ir kaut kāda izēja, vai tas ir koordinācijas trūkums vai vienkārši faktiskā situācija Latvijā? Tā ir kā ir mums ar tām darba vietām attālākos reģionos. Mēs ar Māru Striņģuku arī šodien noteikti šim jautājumam pievērsīsimies vēlāk runājot. Mūsuprāt, ir risinājumi. Un tie risinājumi viens ir šobrīd tieši ar varam, ar vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas palīdzību ir vairākās pašvaldībās iekārtotas vietas Ukrainas bēgļiem, kur viņi var palikt. Ir vietas, kuras nav piepildītas, un dažas no tām ir arī pilsētās. Tā kā šis būtu viens no virzieniem, kurā ir skatīties, un tāpat arī kādi motivācijas rīki cilvēkiem, kuri tomēr ir gatavi izīrēt dzīvokļus. Tā kā šie būtu jautājumi, uz kuriem būtu jāskatās. Es atceros, pagājušajā gadā bija viens brīdis, kad Rīgas mērs Mārtiņš Staķis teica, mūsu galvaspilsētas kapacitāte ir sasniegta līdz maksimumam, un mēs pie labākās gribas nevaram vairs uzņemt bēgļus, jo vienkārši mēs esam uzņēmuši ļoti daudz, un tas bija objektīvi, jo tiešām Rīgā ļoti daudz bēgļu arī gribēja palikt. Kāda ir situācija ar galvaspilsētu?
Arī galvaspilsētā ir vietas, kur uzņemt, un arī galvaspilsētā tieši ar šo pieminēto atbalstu no Vides aizsardzības ministrijas šobrīd tiek remontēta viena ēka Unijas ielā, kurā būs 125 jaunas vietas. Kā ir ar izglītības procesu? Viena lieta tā tad ir izmitināšana, tad ir darba vietas, tad šo abu lietu atrašanās vienu vietu par izglītības procesu, kas ir cieši saistīts arī ar iekļaušanos sabiedrībā kopumā, vai tur mums ir tādas vēl šķēres starp vēlamo un realitāti? Izglītības process ir šobrīd tas, par ko nevalstiskās organizācijas ir varbūt nobežījušās visvairāk, ja tā es varētu teikt. Pēc mums pieejamajiem datiem, kas iespējams nav ļoti pilnīgi precīzi, bet ir starp 3 un 4 tūkstošiem ukraiņu bērnu Latvijā šobrīd, kas turpina mācības attālināt Ukrainā, vai nu, iespējams tās mācības nenotiek tik labi, kā mēs varētu vēlēties, jo mēs paļaujamies tikai uz šo nu, ziņu no vecākiem, ka tas tiešām tā notiek. Mūsuprāt, ir jāņem vērā tas, ka daļa no šiem bērniem jau vairāk nekā gadu šeit ir, tad tas ir jau otrais mācību gads, tūlīt būs nākamais mācību gads, un mūsu ieskatā mēs neesam darījuši tik daudz, kā mēs varētu, lai palīdzētu bērniem iekļauties Latvijas mācību sistēmā, un galvenais jautājums šeit ir latviešu valoda. Mums priekšā ir trīs ļoti gari vasaras mēneši, kurus mēs varam jauki pavadīt, ja mums ir, kur viņus pavadīt. Šobrīd šis finansējums dienas nometnēm, piemēram, vēl nav piešķirts, un ir maijs, līdz ar to mums ir bažas par šo, kā tas tiks organizēts, un vai bērniem šajā vasarā mēs izdarīsim pilnīgi visu, to, ko mēs neizdarījām, diemžēl, pagājušajā vasarā, lai šie bērni varētu veiksmīgāk iekļauties un būtu arī kāda obligātuma sajūta, ka tomēr ir jāiekļaujas kaut kādā mērā Latvijas izglītības sistēmā. Starp citu, cik atsaucīgi un atvērti ir paši vecāki bēgļi, bērni vecāki bēgļi par to, ka bērniem obligāti būtu jāiet Latvijas skolās un par to, ka bērniem ir jāapgūst latviešu valoda? Ar šo obligātumu tur arī varbūt dažādi aspekti. Mūsu skatījumā ir vismaz jābūt iespēja integrēties Latvijas mācību iestādē, piemēram, kaut vai mūzika, angļu valoda, fizkultūra, kaut vai, teiksim, ne šīs lingvistiski sarežģītie priekšmeti. Obligātums var būt ļoti dažāds. Tas nenozīmē, ka obligātus pilnīgi visiem priekšmetiem būtu jāiet. Ir skaidrs, ka tas ir sarežģīti. Un ir skaidrs, protams, ka latviešu valoda nav ļoti vienkārša valoda, un tas ir sarežģīti. Bet mums ir jāatrod šis kompromiss, kādā veidā bērniem, īpaši pusaudžiem, kas šobrīd visvairāk paliek mājās, mazie bērni vairāk iet uz skolu, kā viņus mudināt vairāk un arī ar vecākiem vairāk runāt. Jo viena lieta, Ukraiņiem ir ārkārtīgi svarīga, šī izglītība ir ļoti būtiska vērtība. Mans jautājums gan bija par ko citu, cik atvērti Ukraiņas ļaudis, gan vecāki, gan jaunieši ir tam, ka viņiem būtu jāmācās latviešu valodu, ņemot vērā, ka viņi šeit dzīvo. Nav zināms, cik ilgi viņi dzīvos, visticamāk diezgan ilgi vēl dzīvos, nu, lai iekļautos Latvijas sabiedrībā, skaidrs, ka valsts valoda ir latviešu valoda. Vai arī viņi uzskata, ka viņi te ir tikai uz īsu brīdi un tas nav vajadzīgs? Es domāju, ka jūs ļoti precīzi šajā jautājumā ietvērāt to galveno izaicinājumu. Visi ukraiņi sagaida, ka karš tuliņ beigsies. Un līdz ar to lielākai daļai, ne visiem, bet lielākā daļa tiešām sagaida, ka viņi mājās varēs atgriezties ļoti drīz. Un caur to ir arī saistīts tas, ka vēlme mācīties, iesaistīties Latvijas mācību iestādēs un tam līdzīgi, protams, nav tik liela, kā varbūt mēs varētu vēlēties. No otras puses mēs arī saprotam, ka daļai šeit nāksies palikt ilgāk, tieši ņemot vērā šo te apstākli, par ko arī ziņās visu laiku stāstat, ka karš jau vēl nebeidzas. Sarunu rezumējot, varbūt īsumā vēlreiz tos dažus punktiņus, tad kas tagad būtu tas aktuālais? Par ko jādomā tagad valstī? Viena lieta, tā tad ir vasaras mēnešiem sekojušais izglītības process septembrī, tad dzīves vietas, darba vietas koordinēšana. Ko es vēl varētu izcelt? Mūsuprāt, tieši šī sistēma sāk domāt par to, ņemot vairāk, ka cilvēki šeit ir jau ilgāk nekā gadu. Protams, ierodas arī jauni, bet daži šeit ir zināmu laiku. Domāt mazlietiņa ilgtermiņā, jo ir skaidrs, ka daļa cilvēku nevarēs atgriezties tuvākajā laikā. Un daļa cilvēku šeit iespējams paliks ļoti ilgi un iespējams izvēlēsies Latviju par savām pastāvīgajām mājām, nevis vairs pagaidumā.